lai arī saule spīd, diena ir tik tiešām augsta, bet tas nav šķērslis, jo Madonā viss notiek. Klāt 21. Kartupeļu svētki, kas kā tradīcija jau ir ne tikai madoniešiem, bet arī pilsētas viesiem. Un gan svētku, gan tirgus piedāvājums tik tiešām plašs un interesants. To apliecina arī mūsu satiktie pasākuma apmeklētāji. Šodien tādu lielu vēlmīti esmu braukusi uz tirdziņu. Protams, savas sajūtas katru gadu brauc un patīk šīs sajūtas un labs laiks. Un šoreiz mērķis kaut ko skaistu, latvisku aizsūtīt saviem radiņiem uz Vāciju. Esmu jau iegādājusies, jā, kaņepju konfektes, gaļiņu, nu ko vēl, nu visu ko. Augsts laiks būs, augsta ziema būs, es sev cepurīti nopirkusi. Baudu, vienkārši atmosfēru baudu. Laiks ir augsts, ko citu vēlēties ir. Tad jau cilvēki atvērtāki, sirsnīgāki ir, nav neapmierināti, lietus tek uz galvas ir, tā kā un visa patīkama gaisotne. Kāpostus nopirkām. Mazais puisis ar prasīja pagaršoti kāpostus. Viņam, protams, iedeva dakšiņu, kā saka, un viņš ar prieku izbaudīja ar ķiplociņu, gan skābētus, marinētus. Protams, bērniem jau našķīši vajadzīgi kaut kādi karameles un tādas lietas. Jā, diezgan daudz sapirkāmies. Ļoti forši saulaida dieda solīja lietu. Pirmais jau, ko iegājām, to jau mēs īstenībā pirms pusgada pamanījām, ka šeit ir skaistas gleznes. Un gribējām kaut ko papildināt mājās. Pārējais jau viss sīkums, jau kāds zaļums, kāds arī maizes klaips, kā teikt ēdiens un vēl viss kas cits. Pats svētku vaininieks kartupeles tirgu sastopams dažādās šķirnēs, un kā stāsta tirgotāja, šogad reža bijusi jo īpaši laba. Lieli kartupeļi izauga, pat pagreba nesagāja, dabūja uz tirgu atvest. Un kā ar cilvēku atsaucību pērk, interesē? Nu, pērk, jā. Taifūns bija, šķirne taifūns, tad to jau interesējās un izpirka, jā. Un kādas vēl šķirnes jūs piedāvājat? Vecā labā šķirne vineta, un mājās vēl palika tas... Belarosa, bet to mēs nepaņemam. Nu, pienu bija vat šitādi. Baigi lielie, neviens nepirks tādus, nevar roka noturēt. Lielākais tupens bija kilogramu kanosvera. Tāpēc mēs nobijamies, tāpēc, ka tanta nevarēs noturēt nomizot. Laba rēšana, izskatoties uz savu soku vasaru, vai ne, bet nu, zeme mums bija diezgan pasmaga. Tādai kartupeļi izdevās labi. Es piedāvāju Mirabellu, Galu, Lauru un Vinetu. Tās ir visas dzeltenas, miltenas, ļoti garšīgas. Pērk, jā, labi pērk. Neskatoties to, ka Latvijā vidēji ir laba raža. Tā ka visiem it kā ir izauguši labu kartupeļu, bet arī nu, pilsētnieki jau pērk. Viņiem jau vajag. Jāpiebilst, ka arī šogad tirgū netika pārstāvēta rūpniecības preču tirdzniecība, piedāvājot tikai amatnieku, zemnieku un mājražotāju produkciju. Mēs šodien piedāvājam vairāk veidu ķirbjus, bet visi ķirbji ir cepam ķirbji, tā kā tādā revolūcija ķirbju ēšanā, jo viņi ir pretēji ierastajiem mazi, kompakti un garšīgi. Viņus gatavo visus ar visu mīzu un bioloģiski audzēti. Cilvēkiem ļoti patīk, interesanti, jo nav klasiskais ķirbis, kas ir pierasts. Un pērk, vēl mums ir sēklus, kas arī iet un novērtē to, ka ir bioloģiska prece. Mums tās lietas, ko mēs šodien tirgojam, ir pirdzēļu paklāji. Tie ir paklāji, ko var likt pirtī uz lāvas, tad ir masāža, aromaterapija, pīti grozi un filcētas cepures. Cilvēki ir ieinteresēti, labs laiks, cilvēki ir priecīgi, atsaucīgi, daudz jautā, prieks, ka arī pērk. Tā kā, jā, mums patīk šī diena, vismaz pagaidām noteikti. Tirgošanās, kaulēšanās, mielošanās un satikšanās, kartupeļu atrakcijas, konkurss un dzīvā mūzika tieši tik krāšņi aizvadīta šodiena Madonā. Un ar cerību, ka tradīcijas nemainās un kartupeļu svētkos tiekamies arī nākamgad. Ramona Zariņa, Dāvis Vackalniņš, Vidzemes televīzija.